Re, viss ēters ir te! Fotoalbumi ir kā laika kapsulas, kur apkopotie fotoattēli un pierakstītās liecības veido stāstus, kurus savās ģimenēs mēdz pārstāstīt no paaudzes paaudzē. Un ļoti personīgi fotoalbumi bijuši arī 19. un 20. Gadsimtā izciliem meistariem Robertam Johansonam, Alfredam Polim un, protams, dzirdēts vārds Vilim Rīdzeniekam. Fotografijas bienālē Rīgā tiek piedāvāta izstāde fotoalbums Subjektīvs narratīvs. Un ar šos albumus pašķirstīja kolēģe Ilze Strainga. Tad mēs papildus darbojāmies ar mikroskopu kameru. Tā mikroskopu kamera, tās ir manas rociņas, un tur baidi parādīja, jo man interesē tur kaut kāda detaļa. Fotogrāfija izstādes, fotoalbums, subjektīvs narratīvs, mākslinieks Krišs Salmanis izstādes iekārtojuma ideju atradis nejaušā epizodē. Brīdī, kad kuratore Baiba Tetere ar baltiem cimdiem šķirstījusi senos albumus. Viņa to albumu šķirstīja ne tikai skatoties uz bildēm, bet arī ar tiem cimdiem braukājot pa tām bildēm, braukājot pa albumu maliņām, tad tur darbojoties ar tām spursliņām visādām, kas ir apskratušas no ārpuses un no iekšpuses, un mēģinot nokribināt kaut ko pa kluso, tā, it kā es tur neredzētu, ko viņi dara. Tā vilkmē skatīties vecmāmiņas albumu ir tas pats sākums izstādes iedvesmai, idejai. Gribējās aicināt arī izstādes apmeklētājs varbūt padomāt par pārmaiņām fotogrāfijas tīri, kā mēs skatāmies. Trīs lielo fotomeistaru – Roberta Johansona, Alfreda Poļa un Viļa Rīdzenieka personīgie fotoalbumi – atklāja viņu aizraušanos. Alfreds Polis ar Hollywoodas cienīgu kadrējumu dokumentējis savu sievu Helēnu. It kā viņš ir bildē savu dzīves biedreni, bet tās bildes ir tur laikam tādas divi virzieni, viens tāds saloniskais, kur viņa tāda, kā tāda dīva, tāda attiecīgā laikmeta garā, viņa varētu mierīgi būt blakus kaut kādām tur Dītrihām vai citām ekrāna zvaigznēm. Un otrs virziens, kā viņš tos ievērt bildēs, ir tā kā it kā sadzīviskās, bet nu, tādās rītīgi Instagram plūdmalē, pie auto, kā tās ieva vingro, viņa tur var foršu visu tādas joga, tā kā vienkārši vingrošana, kaut kādi tiltiņi un tādas lietas. Roberts Johansons vairākos albumos ir apkopojis Latvijas un pasaules atlētu un spēkvīru portretus. Savukārt, Vils Rīdzenieks ļoti mīlējis suņus un dokumentējis suņu izstādes. Suņu līnija ir pārstāvēta, un es arī zinu no savām studijām, kad Vils Rīdzenieks ir bijis kaislīgs mednieks. Par vēl vienu izstādes stāstu kļuvis mākslinieka Kriša Salmaņa videodarbs. Dokumentēta albuma šķirstīšanas mirkļi un radīta ļoti personīga albuma skatīšanās sajūta. Tu šķirtu albumu, vai ne? Nu, ir tā skaņa. Otrā pusē ir faktūra. No katra albuma paņēma faktūru, ko lietot tajā izstādes daļā. Rīgas fotobienāles izstāde, fotoalbums Subjektīvs narratīvs, aplūkojumi Latvijas fotogrāfijas muzejā līdz septembra 2. nedēļai. Ilze Strenga, Igors Tūns, Latvijas televīzija.